Esam Siņukai veikalā, tas ir viņš. Un Lāsas man palīdzēs izvēlēties, es gribu jaunu kafijas aparātu nopirkt sev mājai. Un tagad Lāsas mums teiks, kāda ir izvēles iespēja. Tā, izvēles iespējas mums ir Philips kafijas aparāti. Viņiem ir ļoti laba gaisa izolācija pupiņām ar ļoti labu gumiju. Tas arī noslāpē skaņu, lai kafijas aparāts nebļauj, teiksim tā, no rītiem, lai nevar pamodināt visu māju, kad taisim kafiju. Arī visvieglāk mazgājumā piena sistēma būs tieši Philipsam. Ir DeLonghi varianti. DeLonghi ir uz priekšu nedaudz ar to, ka viņiem ir metāliskās dzirneviņas, nevis keramiskās. Piena sistēma arī vienkāršāk tīrāma, ļoti viegli saprotams panelis, ļoti vienkārši lietošanā. Saiko ļoti līdzīgs princips kā Philipsam, laba gaisa izolācija pupiņām, ļoti liela dzērienu opcija, līdz pat 24 dažādiem dzērieniem var dabūt. Un tad attiecīgi piena trubiņu, piena sistēmu var izmantot pilnīgi jebkurā piena pakā, nav obligāti jāizmanto pats tas konteinerīts. Trubiņa arī ļoti vienkārši tīrā. Varbūt tāds jautājums, ja cilvēkiem ir maza virtuvīte un grib kaut ko kompaktāku. Ja kaut ko kompaktāku, tad varam ieteikt Lavazza kapsulu kafijas aparātus, kuru kapsulās ir svaigi samalta safisēta kafija, garšos gandrīz tāpat kā no lielā kafijas automāta ar svaigi samaltām pupiņām. Un ir dažādas opcijas. Ir dārgāk, kas ir ar piena sistēmu iestrādāt iekšā, ka piens tiek putots pašā krūzē, no kuras mēs dzeram. Tumšās kafijas mīļiem ir vairāk opciju tumšiem kafijas aparātiem, tad mazāks kompaktāki būs šai parastā. Labi, Lāsas, paldies. Jums pašai ir kafijas aparāts mājās? Jā, man ir Philips kafijas aparāts. Skaidrs. Es lietoju Lavazzu, bet vēl neesmu izlēmis, kur es ņemšu. Šie Lavazza ir ļoti foršie. Tiešām, pat esmu dzērus kafiju no viņiem, gandrīz tā no Viņi ir ļoti klusi, ļoti maz vietas aizņem, kapsulas arī ļoti vienkārši, lai mums atrast, var arī pielāgot savu stiprumu, savu garšas intensitāti, kas labāk garšo vai tādu šokolādes piegaršas vai jauku.